Vēl par to slavu noslēdzot, Arti, tu nebija kādreiz greizsirdīgs uz Kristēru, ka viss tur vienmēr velk to Kristēru pa priekšu, viņš tur līderis un tā. Nu, tā jau tā ir neizbēgama, vai ne? Jo tu jau it kā esi, nu, tu tikai otrais. Ja? Bet nu, tāpat laikā jūs esat komanda 50-50. Nu. Kristērs bez tevis ir nekas un otrādi. Nu. Nebija kaut kāds greizsirdības scēns, kas saka, no, tu jau atkal tikai tevi. Es tā baigi neatceros. Ne? Jau, tas jau vairāk ir... Nu, nē. Artim, es nezinu, nu, kā viņš tur jutās, bet nu, būsim reāli, nu, tā IT sportā. Nu, vai jā, tu esi bobsleja pilots, vai tu esi nu, rallija braucējs. Nu, visi zina Carlos Sainz, bet kurā gadā, kurš viņam tur sēdē blakus leģendu lasīja, nu, tur tikai tie spečuki. Nu, nu, tā IT. Un šī nu, gadījumā... Blaķinēs, gan man liekas, tomēr nu, nav tik, vai ne? Nu, tomēr nu, tur tev tur... Jā, nē, blakus vaģos jau, tā kā mēs sakam, nu, tas jau komandas darbs un 50 uz 50, nu, tu jau, nu, nu tāpēc arī vēl ne. Pagrālē, tur vispār tas Sturmans kosmos izpildi, nu, Krišāns Cauni, tu veselu sezonu pie manis nosēdēja 20 epizodes, nu, tur iepaklausās, ko Sturmans dara tur, nu, tas ir vispār kosmos. Jā, bet kosmos. Vienalga, nu. Izceļ pilotu vienmēr, jā. Nu, pa ko es tāstu, un šī gadījumā, mūsu gadījumā arī Artis tur karājās, ja viņš neizkarās tik daudz ārā vai lecienā neizdara to vai šito, tad uzreiz ir kritiens, jā, tā kā tur jau tas Mēs nevaram nodalīt tur, tā kā cits saka, nu jā, kam tad tur grūtāk līdzbraucējiem, tu jau tik sēdi gādi griezi, es saku, nu jā, bet ja es negriežu gāzi, viņš jau var karāties, cik grib, pa priekšu, jo tu nepabrauks, un otrādāk, es varu griezt gāzi, viņš izskatīs ārā. Kāda pirmais tur neieliks, vai ne? Nu, es aizbraucu arī mājā pa pagalmu kartpeļmaisu. Nav vienkārši, bet nu nevar vinnēt ar kartpeļmaisu. Nu, un tur jau tas stāsts ir, kad nu, tāpēc ir tas līdzsvars. Un, nu, vienam ir jāpieņem, nu, ja visi izcelt Arti, nu, nu ko darīt? Nu, tātad visi redz, ka viņš ir super labāks vai otrādāk. Nu, ja visi, nu, nu, tas jau atkarīgs atkal no cilvēkiem un no žurnālistiem. Un, nu, tā jā, nu, es domāju, ka pašā starta versijā bija tā, ka... Ja mēs paskatāmies no tiem vispār pirmsākumiem, kad mēs sākām braukt kopā, nu, tā iniciatīva ir vienmēr bijusi tā kā no Kristera puses. Un pēc tam tālāk arī saistība ar sponsoriem, ar Nels un tam līdzīgi. Tātad viņš ir bijis komandas līderis un līdz ar to pelnīti viņš ir tā kā priekšplānā. Un es nedomāju, ka jā, Kristers, Sērģis, Artis, Rasmanis, bet es vienmēr tur esmu bijis klāt. Ja. Un tieši tikpat daudz kā Kristers Sērģi, tā arī Arti Rasmani atcerās kā blakus vaģi ekipāžē. Nu, tā kā... jā, mūs jau atcerās kopā, teiksim, ārzemēs arī tur satiec kaut kādu ārzemnieku, viņš saka, Sērģis Rasmanis,